Stundu pēc parakstu vākšanas iecirkņa atvēršanas pirmajā ģimnāzijā valda klusums. Te parakstījušies tikai 3 cilvēki. Parakstu vākšanas iecirkņi katru dienu strādās 4 stundas, tai skaitā brīvdienās un svētku dienās. Šīs vietas un arī darba laikus var atrast Centrālās vēlēšanu komisijas mājaslapā. Tur ir norādītas gan katras pilsētas, gan dienas, gan darba laiki. Atgādināsim, ka parakstu vākšana rosināja 34 Saeimas opozīcijas deputāti, lūdzot valsts prezidentam apturēt Saeimā pieņemto notariāta likuma grozījumu publicēšanu uz 2 mēnešiem un nodot to tautas nobalsošanai par referendumu ierosināšanu. Opozīcija aicina vēlētājiem referendumā izlemt, vai Latvijā no 2024. Gada vidus jāievieš jauns tiesību institūts partnerība, kas būs arī veids, kā savas attiecības legalizēt un juridiski sakārtot viena dzimuma pāriem. Parakstu vākšana no valsts budžeta izmaksās 1,6 miljonus eiro. Šeit strādā gan parakstu vācēji, kas reizēm ir gan komisijas, vēlēšanu komisiju darbinieki, gan vienkārši cilvēki, kas ir uzrunāti un kas gatavi šo lietu darīt. Lai ierosinātu referendumu, būs jāsavāc 1/10 daļas, jeb aptuveni 155 tūkstoši vēlētāju parakstu. Mūsu satiktie rīdzinieki vēl bija pārdomās, vai piedalīties parakstu vākšanā. Es kaut ko dzirdēju, kaut ko es izlasīju. Pat Rēzeknes novadā es zinu, ka sēž cilvēku un vāc parakstus. Es pat domāju, plānojat piedalīties? Es nezinu vēl, man ir jāizpēt, kas tas vispār ir, par ko tur ir runa. Šobrīd es to nezinu. Pirmā dzirdēšana. Man nav īsti viedokļa, es nezinu. Bet nedomājat, ka pats iesiet un piedalīsieties? Nezinu, neesmu to tā izlēmis. Līdzīgi kā vēlēšanās un tautas nobalsošanā, arī parakstu vākšanā katram vēlētājam ir viena balss. Tas nozīmē, ka parakstīties drīkst tikai vienu reizi. Parakstu vākšana noslēgsies nākamā gada 5. Janvārī, bet līdz tam CVK par vēlētāju aktivitāti informēs katru nedēļu. Madara Līcīte, Sergejs Sergejevs, Latvijas televīzija.